Un es domāju, ka jums kā tiesnesim ļoti labi zināms normatīvu aktu pieņemšanas kārtība un arī valsts kancelējas mājaslapā publicētā brokas grāmata, kas ir obligāti jāzina visiem, gan tiesnešiem, gan MK noteikumu izstrādātājiem, gan arī visiem, kas likumus virza tālākai pieņemšanai, izskatīšanai, ka tur ir noteikts, ka vienīgie subjekti Latvijā, kas var jebkuram normatīvajam aktam piedot vispār saistošu likuma spēku, ir tauta un Saeima, kā tas ir paredzēts Satversmes 64. Pantā. Un neviens MK noteikums nav apstiprināts Saeimā. Un tāpat arī tanī Satversmē nav tāda panta, ka mūsu deputāti var kādu pilnvarot savā vietā pieņemt normatīvos aktus, izdot ārējos normatīvos aktus. To Satversme nemaz neparedz. Nu un tad jau es aizmirsu liku paņemt. Un lai Latvijā kāds tiesnes varētu vispār lemt kaut ko, un arī kāda iestāde varētu kaut kādus aktus, lēmumus un tam līdzīgi izrakstīt, ir jābūt tam tiesiskajam pamatam, lai šīs visas iestādes darbotos. Redziet, ir kāda liela problēma. Ir Latvijas Republikas Saeimas juridiskā biroja atbilde, ka Latvijas Satversmes sapulces 22. gadā, 1922. gada 15. februārī pieņemtās Satversmes pamattekstu bez sekojošiem grozījumiem var iepazīties valdības vēstneša 141. Numurā 1922. gada 30. jūnijā. Tas ir Saeimas atbilde. Valsts kancelēja vispār neko nezin par Satversmi. Un valsts prezidenta kancelēja atbilde arī, ka 1922. gada 15. februārī pieņemtais Latvijas Republikas Satversmes teksts ir publicēts 22. gada 30. jūnija valdības vēstnesī. Ko gribētu vērst jūs uzmanību, ka par valdības vēstnes likumu pieņemt tikai 25. gadā 1925. gada 8. maijā valdības vēstnesī it kā publicētā Satversme tikai 22. gadā publicēt 30. jūnijā. Un pats galvenais pamatteksts visam šitam ir, ka 15. februārī 1922. gadā trešā lasījumā tika apstiprināta pirmā daļa Satversmē. Un šī tekstā varam lasīt, ka sestā nodaļa sākās ar 80. pantu. Un lai jūs labāk saprastu, tad es to visu nolasīšu. Tiesas sestā nodaļa, 80. pants, likuma un tiesas priekšā visi pilsoņi ir vienlīdzīgi. 81. pants, tiesneši ir neatkarīgi un vienīgi likumam padoti. 82. pants, tiesnešus apstiprina Saeima, viņi ir neatceļami. Tiesneši pret viņu gribu var atcelt no amata vienīgi ar tiesas uz tiesas spriedumu pamata. Ar likumu var noteikt vecumu, ar kura sasniegšana tiesneši atstāja savu amatu. 83. pants. Latvijā pastāv zvērnāto tiesas un uz atsevišķa likuma pamata. Un 84. pants. Tiesu var spriest tikai tie orgāni, kuriem šīs tiesības piešķīra likums un tikai likumā paredzētā kārtībā. Kara tiesas darbojas uz sevišķu likumu pamata.
un. Man ir jautājums, uz kāda tad panta pamata darbojas aizkrauklas tiesa? Aizkrauklas tiesa nav panta. Zemgales tiesa, jā. Jūs precizējāt Zemgales tiesa. Un varbūt paskaidrosiet, kur es varu iepazīties ar tiem grozījumiem, kas ir pieņemti šī 6. Nodaļā. Jo, cik es zinu, kopš 22. Gada, 15. Februāra, kā visur tiek teikts, ir bijuši tikai 15 grozījumi satversmē. Bet es te redzu, ka pat pantu numerācija neatbilst. Jo jūs jau taču zinat, ka patreiz tas ir 6. Nodaļa sākās ar 82. Pantu. Un vēl viens aspekts. Jums jau ļoti labi zinām ir tāda neatkarības deklarācija no 1990. Gada 4. Maija, kurā ir teikts 3. Punktā atjaunot satversmes darbību visā Latvijas teritorijā, un 4. Punktā ir teikts, ka apturēt satversmes darbību, izņemot 1., 2., 3. Un 6. Pantu līdz jaunās redakcijas pieņemšanai. Tad varbūt kāds no tiesnešiem varētu man paskaidrot, uz kādas satversmes pamata mēs dzīvojam. Jo, cik es saprotu, pierādīt to, ka tāda satversme ir, varētu tikai ar oriģinālu dokumentu, kura Latvijas Nacionālajā vēstures arhīvā nav, uz kuriem man sūtīja Saeimas juridiskais birojs, ka es tur varu iepazīties. Un citu iestāžu Latvijā nav, kur varētu glabāties satversmes oriģināls. Jo, redzēt, 15. Februāra 22. Gada teksts atšķirās no valdības vēstnesība publicētā. Un arī vēl vēršu jūsu uzmanību uz to, ka 22. Gadā nebija nekāda tiesiskā regulējuma, kas piešķirtu valdības vēstnesim kādu oficiālo statusu. Jo tieši 15. Februārī pēc komisijas priekšsēdētas kujenieku priekšlikuma, par ko satversmes sapulce nobalsoja vienbalsīgi, tika pieņemts lēmums, ka par satversmes spēkā stāšanos tiks pieņemts atsevišķi īpašs likums par satversmes spēkā stāšanos. Tā kā man ir jautājums, kāds tad ir jūs pilnvars? Uz visiem jūsu jautājumiem tiesa atbildēs spriedumā. Nu, man ir pats galvenais jautājums. Vai jūs varētu spriest vispār tiesu, vai visas iestādes varētu pret Latvijas iedzīvotājiem pieņemt kaut kādus lēmumus, sodus, ir jābūt pamatdokumentam, satversmē. Bet arī redzēt, kā neatkarības deklarācija, 4. Maija, kas ir spēkā esošs dokuments, pareizi, cik es saprotu, ir apturēta satversmes darbība. Tikai 4 panti ir atstāti. Tā kā, nezinu, ko vēl varētu šī jautājumā paskaidrot. Nezinu, vai varbūt manam aizstāvim būs vēl kas piebilstams. Jā, aizstāvis nevar sniegt. Ah, nu labi. Paldies. Pagaidiet. Tā, tad parunāsim par lietas būtību. Tātad administratīvā pārkāpuma protokols jums ir sastādīts par to, ka jums tātad automašīnā, kur jūs veicat taksometru pasažieru pārvadājumus, nebija ieslēgts skaitītājs. Tas atbilst patiesībai? Nu, redziet, kontrolas akts ir pie manas. Es jums uzdevu jautājumu, vai tas atbilst patiesību, vai tas skaitītājs nebija? Es nevēlos uz šo jautājumu atbildēt, tāpēc, ka pretējās puses nav, tad varētu vismaz paklausīties viņu viedokļus. Sakiet, kāds tiks arī jūs nodarbojoties ar šiem taksometru pārvadājumu, pasažieru pārvadājumu un taksometru? Cik sen? Jā. Nu, ar pārtraukumiem kopš
Gadu precīzi nepateikšu. Ļoti sen. Vēl padomju rubļi bija. Nu, bija padomju rubļi. Tā ir jūsu vienīgā darba vieta, vai jums vēl pats ir darba vieta? Nu, tad, kad šitie lēmumi bija, tad bija vienīgā darba vieta. Tad bija vienīgā darba vieta. Tad, lūdzu, kamēr jūs ilgstoši strādājat šajā te jomā, tāpēc pasažiet pārvadājumus, vai jums agrāk ir bijušie kontrolu braucieni? Pārbūt šādas kontrolu braucieni. Protams, ka ir bijuši, bet ir lieta tāda, ka, redzēt, satiksmes departaments ir ļoti apvainojies uz mani, jo ir bijuši kontrolas braucieni, kad viņi, piemēram, pieprasīja uzrādīt vadītāju apliecību, kas nav viņa kompetencē, vai persona apliecinošu dokumentu. Lai gan ir tā autotransporta direkcijas izdotā kartiņa, ko viņi var pieprasīt, uzrādīt, bet viņi neskāpēc pieprasa gan persona apliecinošu dokumentus uzrādīt, kas nav viņa kompetencē. Tad arī par to 27. aprīlis aizmirst piebilst. Neviens jau no kontrolas darbiniekiem nestādījās priekšā. Jūs uzskatiet, ka pirms kontrola brauciena... Ne jau pirms. Arī pēc kontrola brauciena, kad viņi sāka sastādīt šito kontrolas aktu, kad nu, jau uzsāk procesus, jau pat nezināju ne vārdu, uzvārdu, kas viņi tādi ir. Tas jau man nebija zināms. Jūs viņiem jautājāt to? Protams. Jā, un viņi teica... Kontrolas dienests, ar to man pietiks. Skaidrs. Sakiet, savā sūdzībā jūs rakstiet, kā ir administratīvās atbildības likuma 41. Pārta pārkāpums. Jā, jo... Kā izpaldies? Māris Višņevskis atteicās iepazīstināt man ar lietas materiāliem. Es jau projām viņus neesmu redzējis. Jā, jūs esiet vērsies rakstveidā vai kā citā? Es biju ieradies personīgi. Jā. 12. maijā, ja nekļūdos. Jā, un? Nu kā, viņš pateica, ka viņam ir svarīgākas lietas, ko darīt, un viņš man pat nepieņems. Nu, cik es saprotu, ka tas bija Covid laikā, un iestādes jau klātienē faktiski nevien arī nebija. Pagaidiet. Tā saucamā Covid likuma otrajā pantā ir teikts, iespēja robežās nodrošināt attālināt, ja tas nav iespējams, tad ir jāpieņem. Jā. Nu, jūs rakstījāt iesniegumu, kad jūs tā pirmoreiz neiedem, jūs vērsāties ar iesniegumu, lūdzāt, lai jums kaut kādā veidā nodrošina šo iepazīšanos ar lietas materiāliem. Man ir jātērē laiks un resursi savi, ka man jāraksta visus papīreļi birokrātisko iegribu apmierināšanai. Skaidrs, labi. Nu, tiesa saprata. Jūs atbildi. Jūs arī tagad, kamēr lieta ir tiesā, neesiet lūdzu tiesai šos lietas materiālus. Un tāpēc, ka es zinu, ka pats galvenais lietas materiāls ir pie manis vispār. Kāpēc viņš ir pie jums? Tāpēc, ka es gribēju iepazīties ar viņu, bet kontrolas dienas darbinieki, kad es mēģināju iepazīties ar šo saucamo dokumentu, kam nav ne numerācijas nekā, un tas manā izpratnē ir vispār tukšs papīrītis, ko varētu to te pie nagliņas uzspraust. Viņi atļāvās palaist rokas. Jā. Jo viņi uzskatīja, ka es pat nedrīkst nofotografēt. Tur esot trešās personas dati kaut kur. Jā, nu kāpēc jūs viņam to dokumentu neatļāvāt? Viņš vienkārši man palika mašīnā uz paneļa, un cik es saprotu, viņš sastādīja vēl vienu dokumentu laikam. Jā. Un tie dokumenti, ko viņi sastādīja vēl, atšķirās no tā dokumenta? Nav nejausmas, es viņus nekad neesmu redzējis. Jā. Labi. Jūs rakstiet, kā ir pārkāpts arī pants par nevainīgumu prezumpciju. Kā tas ir izpaldies šis pārkāpums? Jūs ieskatām, jūs neprecizējiet savā sūdzībā. Nevar uzskatīt man pa vainīgu, ja pārbaudas akciju pie manis. Tas ir pirmais. Un pārējie pierādījumi, es nezinu, kā tur tie pierādījumi ir, bet nu,
tāds sajūta, ka viņiem ir galīgi nekā. Man gan ir video fiksācija visam tam notikumam, bet notika nelaime ar telefonu, uz kuru es tiku fiksējis, un patreiz speciālisti vēl to informāciju, to video nav dabūjuši ārā no tā telefona. Tā kā. Un tajā video fiksācijā ir ļoti labi redzams un dzirdams, kad viņi stādās priekšā, kā tika palaistas rokas pret mani. Kurā brīdī, kad viņi stādījās jums priekšā? Nu, pašās beigās tad, kad es braucu projām, pēc, nu kā, 6. vai 7. pieprasījuma, lai stādās priekšā. Tas ir viens, un arī tās apliecības, ko viņi tur novicināja man gar seju, tas ir tāds, nu, kartona gabaliņš, vienkārši šo fotogrāfiju. Tad arī neatbilst nekādiem standartiem. Kādiem standartiem šim apliecībām? Nu, tur vienkārši kartona gabaliņš, fotogrāfija, un kāds ar plomas tur kaut ko uzrakstījis ir. No, jums tā kā nav ticamības, nebija ticamības? Nu, ja es jums parādīšu, ar plomas te rakstīt kartona gabalu. Jums būs ticamība tādam. Man ar tādam ticamības nav. Tā, un tātad par šo paziņošanu, ka nav paziņots ierakstītām pasta sūtījumā, tiesas jau sākumā jūsu viedokli dzirdēja. Tātad jūs uzskatiet, ka šis te lēmumi ir šie te nolēmumi šajā administratīvā pakāpuma lietā, jūs bija jānosūt atbilstoši administratīvā procesa. Nē, jau es to uzskatu. Bet tā likums to saka, nes kāpēc ir iestādes, kas zina, ka jā, nelabvēlīgs lēmums, ja tiek sūtīts pa pastu, jāsūta ir ierakstītā vēstulē. Bet izskatās, ka domas departaments to nezina. Nu, kad viņiem gribas, viņi to zina, kad viņiem to negribas, viņi nezina. Jā, gribētu vēl kaut ko sacīties? Nē, nu pats galvenais, es gribētu, lai tiesa pierāda tiesības. Pilnvars lemt vispār kaut ko būt, ļoti labi redzēt Satversmes orģinālu dokumentu. Jā, skaidrs, labi. Paldies, tiesai vairāk nebūs jautājumu, aizstāvim būs jautājumi. Sūdzīt visu. Jā, man būs jautājumi. Tā kā visa lieta šī ir uz ministra kabineta noteikumiem, tad man jautājums arī šīs maskas mēs velkājam uz ministra kabineta noteikumiem. No kuriem laikiem ministra kabinetam ir likumdevēja vara? Jūs to tiesai jautājat? Jā. Jums nav tiesības uzdot jautājumus tiesai, jūs varat uzdot jautājumus sūdzības. Tad man jautājums, kāpēc jūs man likāt vilkt maski, es viņu varu novilkt. Ja ministra kabineta noteikumus mums pat neatiecās uz privātu personām. Jā, labi. Jūs taču zinat, kā ir normatīva akta pieņemšanas kārtība. Mēs gribēju papildināt, vai likumā par tiesu var ir noteikts, ka tiesneši neatkarīgi un padot vienīgi likumā. Jā. Un ka tiesnesis nemaz nevar pieņemt lēmumu zem kā noteikumu pamata. Nu, tiesnesis jau vēl nekādu lēmumu nav. Nē, es tikai tā izsaku. Tiesnesis apkārt. Un vēl viens papildinājums. To jūs varat iepazīties 95. gada 13. decembra Latvijas vēstneša numurā. Ir tāda bijušā Rīgas apgabala tiesas priekšsēdētāja Jāņa Muļžnieka raksts, kur viņš izsaka savu viedokli par MK noteikumiem, ka tas ir likuma suragāts un ka tā nedrīkstētu būt, ka ministru kabinets izdod noteikumus, kam ir likuma spēks. Un tad jau arī varētu ministru kabinets uzņemties tiesas pienākumus, vienkārši tāpat, kā gribās. Ne tikai likumdevēja varu, tāpēc arī it kā neesošajā satversmē norādīts, ka ir varas dalīšana likumdevēja vara, izpildu vara un tiesu vara. Un vēl neesošajā satversmē man gan ir 81. pants tiesneši ir neatkarīgi un vienīgi likumam padot, bet 2007. Gadā, es kāpēc bija 81. pants, ko svītroja no papīra avīzes satversmes ārā, ka starp saimes sesijā steidzamības kārtā ministru kabinets var izdot ārējos normatīvos aktus.
Bet to pāntu arī tā kā izsvītroja, bet gan es nevaru saprast, kā tas ir, ka es dokumentos redzu 81. pāns, ka tiesneši ir neatkarīgi un vienīgi likumam padoti. Un kad tas tika mainīts, un nu, jūs jau laikam mācēsiet paskaidrot, kad visi šitie grozījumi ir tikuši veikti, jo arī 1922. Gada 15. Februārī 3. Lasījuma apstiprinātajā tekstā 64. Pāns ir par valsts budžetu. Man nav tiesai papildinājums, tā kā ministra kabineta noteikumiem mēs aptuveni tikām galā. Otrs, kas interesē, tas ir, jūs, kad ienācāt, jūs likāt, lai arī Jānis uzvalda pareizi masku. Man tāds jautājums, vai jau ministra kabineta noteikumi ir augstāk pa Oviedo pantu, konstitūciju 5. pantu? Konvencijas 5. pantu. Jūs, kungi, variet nevilkt maskas, uzņemoties atbildību par sevi, uz sevi uzņemoties atbildību. Kāpēc te jūs spiedāt mums to darīt? Es jums nespiedu, es jūs uzaicu, lai jūs to izpildītu. Jūs tagad sakiet, ka jūs uzņemoties, tas ir nelikumīgi ties. Kā mēs neuzskatām, mēs lasām, tas, kas ir rakstīts melns uz balta. Izlasījāt, tas ir rakstīts melns uz balta, ņemiet maskas nostaļoties, jums neskaidīs, tad var tur atlikt nekādā veidā. Oviedo konvencija ir augstāk. Atbildību uz sevi par to, ka jūs maskas nevalkājiet. Ļoti labi. Par lietas būtību. Pats galvenais jautājums ir, vai jūs beidzot pierādīt savus pilvers, tās atvesmes. Ordināli dokumentu, jo tikai ordināli dokuments var pierādīt dokumentu juridisko spēku. Un kā jūs jau dzirdējāt, likumu par valdības vēstnes pieņēma 1925. Gada 8. maijā. O, Latvijas vēstures, Nacionālā vēstures arhīva atrodas fonds ar numuru 5486. Ar kuru es jūs aicinu iepazīties. Tur ir visi dokumenti, sākot ar 18. Gadu, kas atvērsmes sapulces, pieņemtajiem lēmumiem. Un teksti arī tur ir. Un redzēt, kaut kā jocīgi, ka valdības vēstnesī publicē satvērsmes tekstu ar 86 pantiem, ar 3. Lasījumu apstiprinu ar 88 pantiem. Tāds jauks jautājums ir. Jā, tā, skaidrs. Aizstāvis vēlās tev uzdot kādus jautājumus sūdzības iesniedzējiem. Iesniedzējumā? Negribiet? Nu, principā, mēs visu šo laiku lasam PMK noteikumiem, jā, bet jā. Mēģināju sodīt PMK noteikumiem. Jā. Labi. Kā liekas, vai MK noteikumus privāta personām attiecās? Nē, tas ir paredzēts arī neesošajos likumos administratīvā. Atbildības laikam, ja nekļūdos likuma 16. Pantā, 1. Punktā. Tas ir atbildības likumā, nē, procesa likumā. Es varu kļūdīties, ka uz privātu personām neatiecās iekšējā normatīvā akta, tas ir viens, un 15. Pantā, nu, ir noteikts, ka jūs maz nevarat atteikties izskatīt visu šo jautājumu par satvērsmi. Administratīvā procesa likumā, ja? Tu likās precizēšu, labi, es varu dažreiz es kļūdos, kļūdīties, man liekas, ka cilvēcīgi. Noteikti, jā, jūs varētu pārbaudīt, vai jūs ir bijis precīzs. Administratīvā procesa likuma 16. Pants 1. Punkts un administratīvā procesa 15. Pants, kas arī nosaka 2. Punkts ārējā normatīvā akta juridiskā spēka hierarhija, sākās, protams, ar satvērsmi. Un administratīvā procesa likuma neatceros no galvas,
kurš panci pretrunas likumos, un jūs mūs nevarat sūtīt pašiem griezties satversmes tiesā, jums tas būs jādara pašiem, lai satversmes tiesa varētu uzrādīt oriģinālu dokumentu vai paskaidrot, uz ko viņi atsaucās, ka satversmes spēkā esoša. Un tāpat arī iestāde 15. Panta 12. Punktā ir norādīts, ka iestāde un tiesa nedrīkst atteikties izlemt jautājumu, pamatojoties to, ka šis jautājums nav noregulēts ar likumu vai citu ārējo normatīvu aktu. Iestāžu un tiesa juridiskās obstrukcijas aizliegums. Tā kā, es domāju, pats pirmais un galvenais jautājums ir, ja jūs varēsiet pierādīt savus pilnvaras, Satversmes oriģinālu. Tā. Būs vēl kas sakāms jautājumu, būs sūtības iesniedzējumu, būs jautājumu. Paldies, jūs varat apsēsties. Tā, tiesa uzklausīja sūtības iesniedzēju paskaidrojumu, paldies, un es prasīju to pierādījumu pārbaudas, vai ir nepieciešams lietas dalībniekiem uzrādīt lietā esošos pierādījumus? Jā, es varu prātā apskatītos. Tā, labi. Beidzot. Tā. Jums dators darbojās ekrāns, jā? Jā. Jā? Tā. Tā, tas aizmūs mazliet un loja. Tieši ir piesi lēnām vai sanākuma dokumenta, nav paredzēta šo šī te dokumenta priekšups, tad ir tikai lēļu plādēšana, tāpēc tas aizmūs mazliet un loja, jā? Šito es pieprasu noraidīt kā pierādījumu. Vai tad jums nav zināms, kā ir jāskatās pierādījumi? Kas tas ir vispār? Varbūt to kāds hakers uztaisīs. Tiesa izpildītāji apliecināt fakta nav, kas tas ir vispareiz. Un tas ir viens un otrs, kā ir paredzēts autopārvadātāju likumā. Tikai pārvadātājs nosaka. Braucienu tarifu. Šeit ir noteicis braucienu tarifu un maksu Bolt aplikācija. Pareizi? Pareizi. Bolt aplikācijai platformai ir tiesības noteikt braucienu maksu un tarifu. Nav tiesību. Tā kā pirmām kārtām Kontrols dienests nemaz nepievērš tam uzmanību, ka Bolt aplikācija pārkāp likumus, un otrs ir. Un vēl pie tam ir noteikts, ka aplikācija nevar, tikai es nesaprotu, kāpēc tajā angliski nevis. Latvijas beigu sadaļa ir cash 3,90. Tā ir skaidra nauda. Aplikācija vispār nav tiesība, kāda skaidra nauda neko darīt. Tā kā, ja arī viņi atzīst, ka tas ir pārvadātājs, tad no aplikācijas jāpieprasa čeks par braucienu, nevis no manas. Labi, ar šo pierādīt galā, jā? Akal screenshots. Arī, kā redzu, tiesa izpildītāja apliecināt fakta, ka tas ir tiešām no aplikācijas, no viņa telefona veikts screenshots arī te nav.
Es tāds mājās pats māku taisīt. Tā kā šitas viss ir noraidāms, tie tad nav pierādījumi. Kāda informācija šeit ir apslēpta, es nesaprotu. Braucienu pārskats, nu, braucienu informācija, beigas vispār nav redzams. Nu, tiesa izpildītāja fiksēta fakta nav. Tā kā... To nevar nosaukt par pierādījumu nemaz. Varam taisīt cienīt, jā? Mazums, ka tas nav pierādījums, un te jūs redzat arī, ka aplikācija nosaka cenu pa braucienu, ko viņi nedrīkst nemaz darīt. Auto pārvadātāja likumā tikai pārvadātājs var noteikt tarifu par braucienu. Tātad jūs šo pierādījumu arī uzstudiet kā nepierādījumu, jā? Protams. Sastaisīt cik, varētu taisīt cik? Jā, varētu. Es šo... Tā saprotu, ka citu pierādījumu nemaz nav. Principā, ja visi škrini, tad nav jēgas viņa skatīties, viņa visi tāpat ir pieņemami. Vai tur visi nav skrinšotu? Tā varbūt ejam tur, vai, kur ir citu. Nē, nu vajag redzēt, kas tur būs skrinšotā, būtu kaut kas jauns. Nu, kas ir jauns, nu? Tā kaut kas pats arī varat taisīt cik, arī noraidāms. Jelgava un Tukums uz šitādiem pierādījumiem. Mm-hmm. Normāli. Jelgava un Tukums jūs sūdzi vispār nevērtē. Ah, te vismaz latviski redzēt skaidra nauda. Skaidra nauda. Es gribēju vēl tiesēju papildinājumu. Iesniegums tieši kāds jums tika iesniegts, viņš tieši kopija visiem tika iesniegts. Jā, Jelgava, Tukums, jā. Dobele. Jā. Interesanti. Tā, var taisīt cienu? Jā, jā, šis ir noraidāms arī. Es saprotu, ka visi skrinšot jūs. Visi skrinšot ir noraidāms. Tā, kaut kāds time photo. No? Ko te rādīs time photo? Mašīna, nu, tu kaut ko, tu, ko šitas pierāda, es gribētu zināt. Ir kāds paskaidrojums, ko šitas foto pierāda? Jūs redziet, ka foto nekāds paskaidrojums? Nu, es ar to redzu, nu, foto, nu, nu 27. aprīlis, 11, 27, 59. Ko viņš pierāda? To, ka ir tāds auto? Jūs ieskatām šitā fotografija neko nepierāda. Vai es neredzu, ko viņi var pierādīt? Jā, labi. Tā, varam vērciet? Varam vērciet. Arī noraidāms pierādījums. Jā,
Nu, auto. Kurā vietā fotografēts? Kādā adresē? Ar kādu ierīci fotografēts? Nu, kā vienmēr. Nekas nav. Bari noraidāms pierādījums. Kas ir... Te var pateikt, kas ir atrodās automašīnai pie stūras? Ar to nevar noteikt. Varam ciet? Varam ciet un noraidāms pierādījums. Ā, tad vēl viens pārbaudes fakts. Pasies, vai tas nebūs tas pats, kurš pie tevis? Nav, viņi nevar būt divi. Tas salīdzināsim. Ā, un sastādīts pārbaudu uzsākt 11.17. Tātad tas, šis cilvēks ir kaut kāds Jūlijs Cēzars, viņš māk vienlaicīgi divus rakstīt. Šeit arī 11.17 un te arī 11.17. Tiesa to nevar vērtēt, jo tiesas rīcībā nav tādu dokumenta, kas ir jūsu. Re, ko viņš ir, es varu uzrādīt. Eihentāls. Jūs varējāt pieteikt lūdzumu, jūs varējāt pieteikt lūdzumu, dokumentu kopiju pievienot lietas materiāli. Jūs to neesiet izteicis. Tiesa pēc savas institīvas nedrīkst to pievienot. Nu, tad tagad varat pievienot to? Varam lūgt, jūs varētu lūgt pievienot pirms pabeigt lietas izskatīšanu, mēs lemsim šo jautājumu. Bet, nu, tā kā jūs gribētu salīdzināt šos divus dokumentus, tad tiesa to lūgumu izlēst to līd. Tātad jūs lūdzat, lai to aktu, kas ir jūsu rīcībā, pievieno lietas materiāliem. Tiesa pareizi saprot jūsu? Protams, jā, protams. Jā. Jūs iesniegsiet tiesai šī dokumenta orģinālu, atdosiet, lai pievieno lietas materiāli vai kopiju? Kopiju, kopiju, tikai kopiju. Pacies, pacies. Kas ir? Poga. A, nē, tad pats 6, 9, 6, 2. Nē, nē, pirmie burti T, O. T, Q. Nē, vienkārši tik nesaprotam uzrakstīt. Labi, es pievienošu tikai kopiju. Jo es ticu tikai, ka man uz rokām paliek oriģināli. Tiesa, to uzmanību, ka izrādās, ka vienlaicīgi ar to uzrādīt to dokumentu, sastādīts ar šīs dokumentas. Un otra puse ir redzama šim dokumentam. Šitais sanāk pēc tam ir ar atpakaļējušu datumu uztaisīt. Nē, es nezinu, kad šitas ir rakstīts. Nu tā varētu spriest. Ā, re, kur ir otra puse. Tā, tas ir, autovadītājs nesadarbojas un neuzrāda. Dokumentus. Ko, tur kāds var ielasīt, ko es neuz... Nē, dokumentus, jā, bet starp neuzrādu un dokumentus ir vēl viens vārds. Nevēlas. Autovadītājs nevēlas uzrādīt dokumentus. Ne, autovadītājs nesadarbojas un neuzrāda... Reglamentējošos dokumentus. Aha. Nu, manu parakstu es arī neredzu. Taksometra vadītāja paraksta nav. Ir tikai Eihentāls ako. Skaidrs, šitas ir noraidāms, jo cik... Tiesa, tātad ņemot vērā to, ka pārbaudot lietas materiālas uzdzības iesniedzējas ir iesniedzis pierādījumu, tad taksometra pārbaudas aktu, kas datēts ar 2021. Gada 17. Aprīļa pārbaudas 11.17. Uzsākta. Tātad pievienot šī dokumenta kopiju administratīvā pārkāpuma lietas materiāli, jo tiesa atzīst, ka šī dokumenta ir tātad attiecināms uz konkrēto administratīvā pārkāpuma lietu. Tā, varam vērtsiet šo dokumentu? Jā. Mhm. Un pieprasu viņu noraidīt. Jo viņš neatbilst nekādiem dokumentu, viņam nav ne numura, nekā tādus es ar māku sataisīt labi daudz. Jā, es atpējuši to. Un katrā ierakstīt kaut ko citu.
laika foto. Un ko šis foto pierāda, es atkal nesaprotu. Nu, stāv kaut kāds vīrietis maskā pie automašīnas ar numuru 6962. Nu, es neredzu, ko viņi pierāda. Nu, kaut ko laikam pierāda. Nezinu. Nu, šito es ar kā noraidu. Tas nav nekāds pierādījums. Tāpat var noraidīt. Nu, stāv automašīna. Varam redzēt? Jā, tā arī noraidām. Pierādīju vienkārši ideālko. Viņi pat nevar pierādīt, ka nebija ieslēgts skaitītājs. Un tā tad, ja nav pierādījumi, ka nebija ieslēgts skaitītājs, tad tiesai jāpieņem, ka bija ieslēgts skaitītājs. Nu? Nu, jā, atkal noraidāms foto, 11.52, nu, labi, foto, nu. Ā, reku pat redzams, ka kontrols akci man rokās, tas, ko es iesniedzu. Bet tāpat es pieprasu noraidīt, jo šit es arī neko nepierādu. Varam ja. Kuru no šīm te? Es nezinu, kas te ir iestādi. Jā, no spēršanās materiāli. No vienas. Sintijas. Ā, nu tas ir lēmums, cik es saprotu, jā, pats. Jā, tur tā man būs lēmums iestādi. Nu, tad nav vajadzīgs. Tā. Materiāli te atkal, te ir atkal viss tas pats. Tas, ko es vēl stādu. Jā, tas viss norāda. Ā, ne, pagaidiet, kas ir CSDD izdruka? Nepaskatīsimies viņu zinoties. Kas tas? Lietuva, Lietuva. Tā ir izdruka no CSDD Naturbāzes par automašīnu. Kad viņa nokrita, kur nokrita? Nu, redziet, tas uz Lietu vispār neattiecās, jā, tā kā arī norēdāms. Jā, uz Lietu neattiecās. Nu, protams, kad viņa pirkta, kāds, nu, es to neizskatām. Tas ir īpašnieks un vai ir tehnisks akts. Nu, tas uz Lietu galīgi neattiecās. Jā, varam cieču dokumentu? Jā. Labi. Tā, vēl no šī dokumenta. Kas ir personas? Tā. Tā, personas. Tā. Nu, tas ir skaidrs. Tad ir lakal lēmums kaut kāds. Nu, tas būs. Bet galvenais, ka jau nav nekur ar nevienu pierādījumu, ka viņi tiešām ir veikuši to kontrolas braucienu. Jocīgi. Es nezinu, šit var taisīt ciet. Transporta līdzekļi, nu, šit tas arī brieži kam vajadzīgs, nezinu. Piespied līdzekļi, nē, un paziņošana, pasts, kanāls pasts, paziņots, un ko šis pierāda, ka ir paziņots. Pastam, bet ne jau tā. Pastam paziņots adrese, nu, nē. Adrese mani.
Ja nav jau saņēmēji nekādu dati. Paga. Es piektais. Kaut kas te neiet kopā. Ar datumiem. Opa. Pagaidiet. Tagad pievēršam uzmanību, kad tad ir kontrols dienests pieņēmis lēmumus un kad ir paziņots. Lēmumu pieņem 12. maijā, a paziņots ir 6. maijā. Nedēļu ātrāk paziņots ir. Nu kā lēmums pieņemts šitos dokumentus nu, arī pieņemsim. Pagaidiet, to pašu atgriezēt atpakaļ. Tas ir lēmums par procesu uzsākšanu. À, 6. datumā paziņots par procesu uzsākšanu, ja? Tā es saprotu. Nē, tu esi saņēmis, tur taču skaita gaiši rakstīts, ka tu esi saņēmis, bet tevi ir cits dzeltums. Te ir pārkāpums 27. Te ir izdrukas 28. Screenshoti. Ā, tad screenshoti veikti 28. datumā. Pierādījumi ir bēdīgi. Tā. Te vispār nav datumu. Tā, tad šitas. Tad ir Toyota Auris un tālāk. Un tālāk, kur tas ir pas, tas man jau visvairāk interesē. Dekujem. Un ko tad viņi ir paziņojuši 6. no 5. Te nav saprotams nemaz. Cik es saprotu? Labi, tad viņi paziņojuši, cik es saprotu, lēmumu par procesu uzsākšanu 6. Datumā. Plus 8 dienas. 14. Maijs. Pareizi? Pareizi. A 12. Maijā jau nolikt izskatīšana. Ar kaut kas neiet kopā. Kā viņi var nolikt, ja ir paziņošanas likumā, noteikts 8 dienu laikā. Uzskatāms paziņot no 6. Ja viņi nosūta. Tātad, kā tad viņi varēja uz 12. Vispār nolikt izskatīšanu. Arī kaut kas neiet kopā ar datumiem. Nu, ļoti labi parādās domes satiksmes departamentu meli. Vai labi pierādījumi. Varu skatīt nākamā? Jā. Jā. Tā, atkal kaut kāda CSDD izdruka. Nu, tā sistēma ir tāda, ka tie dokumenti tur tiek dublēti, tur, kur mēs paskatījāmies, ja kur bija tie lietas materiāli, jā, tas, tā sistēma ir tāda, ka viņi dublēt tos materiālus. Ja droši vien būs es pats no CSDD mašīnas dati. Paskatīsieties, lai jums viss ir stāvis. Nu jā, šis ar uz lietu neatiecās vispār nekādīgi. Tā varam vērciet? Jā. Tā mums. Un tu? Lēmumu un datumus. Nu, tad, ko tad ir 6. Datumā sūtījuši? Ja 3 darba dienu laikā te ir 28.04. Par administratīvā pārkopuma procesa uzsākšana. 3 darbdienu laikā laikam jāpaziņo ir.
Jautājums, ko tad sastajā mājā ir nosūtījuši? Viņi jau pati nokavē, ja viņi sastajā mājā šo lēmumu izsūtījuši, tad viņi arī nokavējuši termiņu. Tātad... A kur šitais ir sūtīts? Tur nav saprotams. Nē, taču parasti. Nosūtīšana tūlīt, jūs redzējāt, kuriem viņš ir nosūtīts, kā nosūtīšanas, mēs jau skatījām. Nu tātad sanāk, ka sastajā datumā šitas ir sūtīts, ja? Nu tātad viņi ir nokavējuši termiņu, trīs darba dienu laikā jāpaziņoja. Tiesa, tu piepieksies. Nu tātad viss pārējais jau uzreiz automātiski kļūst nelikumīgs, viņi jau pat pa procesu uzsākšanu nokavēja termiņu. Mums vairāk pat nav ko tālāk laikam skatīt. Nu, labi, paskatīsimies tālāk. Jā, mēs varam vērt šo dokumentu. Jā, bēram ciet. Un šitas ir laikam šitas, kas man ir rokās. Pa soda piemērošana jau. Mēs viņu atvērsim un uzreiz paskatīsim. A datums ir redzams šitam dokumentam? Pēc tam redzēsiet, viņš ir vēl nu skaidrs, varam tālāk. Tā, ko no šīta visa, kas ir šajā te sadaļā, vērt vaļā, iestādi, materiāli, personas? Te ir pats lēmums, ja? Bet viņš tad nav pilns tas lēmums? Tā ir tā, nu, tā elektroniskā vietā, tā, kas ir tās sagatavis, viņi tur ievada tām to informāciju, pēc tam tas lēmums būs tādā izskatā, kā viņš ir jūs. Tās elektroniskās lietas, viņas ir tādas. No tad viņš ir noraidāms. Šis ir noraidāms. Protams, tur ne datuma, nekā tur nav, kas tas pa numuri ir kaut kāda. No tā, ko ir mēs te, ka šajā sadaļā ir vēl kaut ko vērtvaļā, iestādi materiāli personas. A cik to sadaļu vēl ir tad? Transporta līdzekļi, sots, celdēļu, dabas resursiem, paziņošana. Ojohoj. Celdēļu, paziņošana. A, paziņošana. 21.05. Kas ir vēl šitais dokuments? Laikam? Ā, auč. Nu, laikam tā sanāk, es nezinu. Nu, tad es saprotu, ka šis te lēmums, 12. Maija lēmums, ir nosūtīts tikai 21. Maijā, pareizi, es saprotu. Paziņots. Kaut kam logars. Nē, paziņots arī pastam, bet ne tev. Paziņots pastam ir. Nē, jo te nekādu nav. Nē, bet nē, kaut kur Malkalns prospekts ir, bet... Nu, bet te ir 21.05. 21.05. Kas tas ir pa datumu? Izsūtīšanas vai saņemšanas datums, es nesaku. Datums, kad lēmums jums ir paziņots, tur tā raksties. Vai nosūtīts? Kāpēc kā tev var spriest, ka man 21.05. ir paziņots lēmums? Es nevaru to komentēt. Nu tā tad ir noraidāms arī, jo es nevaru atrast nekādu norādi, ka man tas būtu paziņots. Jā. To, ka es uzrakstu paziņots, es uz sēdus arī uzrakstīšu paziņots. Labi, tā. Vēram nākamo dokumentu? Jā. 00 naktī man paziņots. Izrādās, ka pusnaktī man tika kaut kas paziņots. Pasniegs atnesa. Jā, pusnaktī. Vai pusnaktī paskastītē iemests? Nu, pēc pasniegtī ilgi nesāvā. Nu jā, es domāju, ka nav mums tāda Latvijā pasniegta, kas pusnaktī staigā kaut kur apkārt un iznēsā vēstules.
Urā! Tāpēc es arī saku, ka jābūt dokumentu orģināliem. Tātad šito varam... Es atvēršu nākamo dokumentu, jā? Tā ir jūsu sūdzība, jā? Ko jūs esat rakstījis? Šitā. Nākošais. Nē, to nevajag, to es zinu. Man sūdzības nevajag. Jā, nenoteikti. Tātad nākamais ir nenoteikti. Mums astījā dokumentu, jo to lēnu paskatīsimies, kāpēc viņš nevajag viņam parādīt. Varat uzreiz no... Jūsu sūdzība vēlreiz. Nē, to nevajag, tas man visi. Jā, tas ir iestādes. Ā, tas ir priekšnieka lēmums noraidīt man sūdzību noteikti. Jā, taisīt vaļā. Un šitas gribas pa lēmumi. Nu, tas ir tas pats, kur noraidīt. Viņš tā kā dublējās. Ā, skaidrs, tad nevajag. Jā, sūdzība nevajag. Jūs rakstījāt tiesai. Nevajag. Kas tas ir pa dokumentu, tas ir sūdzība otrais. Tā. Vēl pie lietas materiāliem. Tātad dalībnieki, te būs saraksti, te būs viss, ko jūs Izskatās, ka viss ir noraidāms. Tāpēc jau arī paši neierādās. Kas tas tāds? Kaut ko var salasīt vispār? Labai vietu, tas ir pacietīgi. Pagaidz. Tas ir pacietīgi. Atvēršies. Tur būs dokumenti. Tur būs lietas dalībnieki, sūdzības iesniedzējus un iestādus. Ā, skaidrs. Jā, tā. Nu tātad tiesneši interesē, kas ir nozīmēts uz sevi. Nē, nevajag. Tā, materiāli. Materiāli. Tas būs tas, kas ir parādījies tam. Nav mēs personas, bet viņam ir labā persona. Vispār nezinu, kas ir jūs interesē. Tā, nu, ko no šiem dokumentiem sapiet, vai tu vajag? Tā jau viss tas pats, kas iepriekš bija. Nē. Kāpēc Eihentāla ziņojums. Nu, Eihentāla ziņojumu pašu pirmo. 23. 09. Ā, tas ir jums iesniegts. Nu jā, viņam ir tiesības tā, kā jūs sniegt paskaidrojumus un iesniegt... Nē, es vienkārši precizēju. Jā, un iesniegt arī pierādījumus, kas apgāžu jūs apgalvojumus, tad viņi ir iesnieguši šādus te pierādījumus. Tas. Tā ir vēstulīte. Tā ir vēstulīte. Tā. Nu, ejam tālāk, kas tur ir ziņa. Tā, tad viņš jau te dokumentu lasīt. Tad izlasīt, Nē, galvenais, ka ir lūdzis, lai vadītājs aizvestu mani uz hipotu, to gan viņš neteica, neko viņš nepateica vispār, kad iesēdās mašīnā. Jo adrese, uz kurien ir jābrauc, parāda aplikāciju. Tāpēc viņš jau nebija arī, kad beidzās brauciens stādījies priekšā. Un arī pašā aplikācijā viņš norādīja, ka veiks braucienu pa skaidru naudu. Meli, ka viņš ir stādījies priekšā. Jo kartiņa, tā autotransporta direkcija, kā viņš rak vēlāk noskaidrots, viņš jau uzreiz redzēja gan kartiņu, gan arī aplikācijā, ja viņš tā tik atsaucās uz aplikāciju, mans vārds uzvārds ir norādīts, un arī visur ir fotogrāfijas. Ā, nu redziet, palūdz uzrādīt personu apliecinājušu dokumentu, pasi vai ID karti. Nu tad
Žēl, ka nav, lai paskaidro, kurā likumā. Pantā un punktā ir noteikts, ka vispār kontrolas dienests var pieprasīt uzrādīt personu apliecinošu dokumentu. Jā, vadītāja apliecību vēl prasīs uzrādīt. Tas viņam arī nav tāda tiesība, nemaz vadītāja apliecību uzrādīt. Vienīgie, kas var vadītāja apliecību pieprasīt uzrādīt, un ar pamatojumu ir policija, robežsardze, muita. Kontrolas dienas, nu, tur galīgi nav minēts. Tālāk ir pārbaudē, ka uz salonā ir visu laiku tā kartiņa. Nu, patreiz viņa man ir šeit līdz, jo es ar šitiem jampampiņiem nevaru strādāt. Bet šīta kartiņa visu laiku atrodas automašīnas salonā. Es domāju, varētu, ja pārbaudīt visus klientus, viņi varētu to apliecināt, ka visu laiku tā kartiņa ir mašīnā. Pierādījumi, ka nebija ieslēgts skaitītājs. Vispār lietā nav, tā kā to var strīpot laukā. Un tas, ka viss atsaucas pēc tam iet uz MK noteikumiem, to arī var visu kaķim zem astes, jo vienīgie subjekti, kas var jebkuram normatīvajam aktam piedot likumu spēku, ir tauta un saima. Atkal MK noteikumi. Un kamēr kontrolas dienas darbinieki nestādās man priekšā, man ir pamats uzskatīt, ka viņi ir kaut kādas personas, kas varbūt nodarbojas ar krāpšanu, kas grib izkrāpt manus personas datus vai tur firmas datus. Jo pēc apģērba es nemāku noteikt, ka tas būtu kontrolas dienas darbinieks. Tā kā arī šo te paskaidroju. Un kur tad tā video fiksācija ir, ko viņš te paskaidrojumā video. Nemaz nav redzam tā video fiksācija, kas apstiprinātu, ka es esmu klaiņi irgājies un gan par viņu, gan par kolēģi. Un es esmu veicis, redziet, video ierakstu savā mobīlajā ierakstē, mūs par to neinformējot. Man neviens nevar no jāinformējies to veicu. Viņam gan, ja viņš veic kā amatpersona vai ierēģis kādu video fiksāciju, viņam gan ir jāinformē par to privātu personu, ko viņš nedarīja. Tā kā šis te paskaidrojums ir kaķim zem astes. To var noraidīt tā paskaidrojuma. Tas nav pierādījums nekam. Jā. Un tāpat arī visi iepriekšējie pierādījumi ir iemetam pa taisno mīskastē. Jā, skaidrs. Varam vērt šo dokumentu ciet? Protams. Jā, labi, tālāk. Rīgas domas paskaidrojums. O, Rīgas domas paskaidrojums arī interesants. Tad nekā nav šito vai te... Ā. Tālāk. Tālāk. Ā, šitas ir tas paskaidrojums? Šitas paskaidrojums. Pēdējais jau, kas... Šeit bija pavadāstu. Var tālāk.
Nu, var tālāk. Kur tu rādi? Nu, viens ir viens cita. Nu, vai tā viens man pilnīgi vajag. Nu, labs atpīt. Tālāk. Neizmantoju. Vai labi. Nu, vakal vienu melu. Nu, viņi pateicās man uzrādīt lietas materiāls 12. maijā. Un to izdarīja Bāris Mišņevskis. Varu tālāk. Nebija es personīgi ieradies. Es biju personīgi ieradies 12. maijā. Man ir pat video fiksācija tā. Jā, viņi raksta, ka jūs neuzrādījāt viņam dokumentus nekāds, lai viņi varētu pārbaudīt, kas jūs esiet. Jā, un es no sākuma raksta, ka nebija ieradies, apēc tam neuzrādīja dokumentus. Ka, nu, kā, kaut kā jūs neiet ja? Kopā. Jā, vai es nebija ieradies, kā tad es varēju neuzrādīt dokumentus? Šis ir viss paskaidrojums. Nu, tālāk. Tad ar citu? Nu, labi. Šito tālāk. Paziet tālāk. Man ir interesanti. Neuzrādīja dokumentus, jo nebija ieradies. Tā. Kas tas tāds? Tāds pavadās to. E-pasts. Es nelietu e-pastu, tā kā man. Nu, tāpēc valsts iestādes lieta e-pastus mums ir saziņā ar valsts iestādēm. Mēs lietojam tikai e-pastus, bet šī Rīgas doma ir pasimūt. Ā, nu, tos man nevajag, to, ko jūs Rīgas domai ziņojat man. Labi, tā. Tā, Rīgas domai paziņams par piesēju. Nu, tas ir pats nu, tas, paziņojums, jā, jā. Tas neinteresēja. Nē, tas man paziņojums. Tā. Lēmuma noraksts, tas man arī neinteresē. Tā, e-pasts. E-pasts, ar kas tas ir pa e-pastu? Tur ir tāds biznesu. Jā, un tu. Nu, šeit tas ar man neinteresē. Nu, to es zinu, ko es esmu iesniegts. Man ir tas. Tā, darbības sēdes, protu sēdes un atspēja procesu, tu nekā nebūs. Nolēmumu arī vēl nebūs nekā. Nolēmumu vismaz viens ir lietā. Nu, tas man ir noteikti. Tā, mums ir, jā? Tā, vairāk neko nevajag. Nē, te viss skaidrs. Te ir saprotams, ka visi tie domas pierādījumi ir noraidām. Jā. Un viss. Jā. Tas ir pats pirmais un otrais. Tad ceru, ka kādreiz kāda ties man pierādīs savus pilnvaras, pamatojot to satversmi. Jā, jūs uzturiet savu sūdzību? Protams. Uzturiet. Vai varam pabeigt lietas izskatīšanu? Varam. Varam, bet lai izskatītu līdz galam lietu, lai varētu jūs pieņemt lēmumu, tomēr kaut kad gribētos redzēt to satversmes oriģinālu, kas pierāda, ka mums ir tiesa, kas ir tiesīgi vispār kaut ko lemt. Ka, un kas arī pierāda, ka mums ir tāds iestādes kā Rīgas domas satiksmes departaments, jo viss jau izriet no pamata likuma.
Un tā jau nekur nevar atsaukties uz kādu citu likumu, ja nav pamatlikuma. Tā kā tā. Tiesa pasūdu lietas izskatīšana pēc būtības, tad pabeigt un pārēt pie tiesu debatēm, vai jūs vēlaties kaut ko sacīt tiesu debatēs, jūs vai jūs aizstāvs? Nu, tiesu debatēs jau es tikai to pašu pateikšu, ka vēlos redzēt satversmes orģinālu, kas apliecina jūs pilnvars. Veikt kaut kādas darbības, kas arī apliecina Rīgas domas satiksmes departamentu, ka tāds ir, kas apliecina, ka mums ir Saeima, ministru kabinets. Nu, bet ja tā, to nevar apliecināt, tas satversmes orģinālu dokumentu, nu, tad mums ir pamats uzskatīt, ka tāda orģināla nav, ka viņš nekad nav bijis, kā to var pārliecināties fondā numuru 5486. Un tā kā valsts suverēnā vara pieder tautai, tad tikai tauta var lemt, vai es esmu vainīgs vai neesmu vainīgs, un jums tautas vārdā nav nekāda tiesība neko lemt, un arī atsaukties uz kaut kādiem likumiem jūs arī nevarat, jo arī ceturtā māja deklarācijā ir norādīts, ka līdz jaunās redakcijas pieņemšanai Satversmes darbība tiek apturēta un 7. Pantā ir izveidot komisiju Satversmes jaunās redakcijas izstrādē. Tad varbūt varēsiet kāds uzrādīt jauno redakciju, pieņemt to apstiprināto. Tālūk, tā kā, kaut kas vēl ir piebilstams? Pēc vēl labi. Tā, viss, ko gribējāt satīst, ir debatēs, ja? Jā. Paldies. Tā, tiesa aiziet pieņemt novēlumu šajā lietā, tiesas spriedumu šajā lietā, tiesas kancelējā būs pieejams 29. Oktobrī. Mm-hmm. 29. Oktobrī tiesas kancelējā. Tā, tiesa sēdes. Ui, es atvainos, jā, es sēdos. Kad audio ierakstu, kad var dabūt? Līdzu visu pateikšu, tātad pēc piecām darba dienām, jūs arī tā pagotā arī piecās dienās, ja? Tātad 12. No šodien 5 dienas būs 12. Nu, un arī kancelējā. Arī kancelējā, jā, 5 darba dienas, 1, 2, 3, jā, 12. Oktobrī jau bija. Un 19. pats lēmums. Un 19. tiesas spriedums, jā, tiesas ir pats viņam pats lēmums. Pabaidīsiet, jā, paņemsiet šo te, nu, pārbaudu protokolu. Tā, jā. Jūs rakstīsiet iesniegumu ielēku, ka... Pārstu jums sūtīt, vai atbrausiet 19. Nē, labāk iesniegums pa pārstu. Braukāt tur, šurku, man nav tāda laika. Tā spriedumu, kad arī par to, dienā var arī par to protokolu. Paldies, visu labi. Jūs ir 19. Nu, cik mums 126 skatījās, pacietīgi nogaidīt līdz pašām beigām. Tā kā jā, atrodamies tiesa zālē, un kā jūs sapratāt, tiesa zālē vienkārši tiesa vidū. Pateicām skaitu gaišu, ka ministra kabineta noteikumi uz mums neatiecās, tā kā tas ir... Jā, nu, protams, ko viņi vienīgais varēja pateikt, tā arī jūsu atbildība. Protams, jau 2 gadu mēs esam atbildīgi, un esam 2 gadu laikā jau, ja būtu viņš tik bīstams, kā viņš sākumā rādīja visur pa televizijām, atceriem, kā tur Ķīnā krita uz ielām un tā tālāk, lai tikai ieviesa cilvēkos bailes. Bet 2 gadi jau drīz būs pagājuši, un cilvēki jau sen jau ir sapratuši, ka viņi ir no galvas līdz kājām apmuļķoti. Un šitajā gadījumā nevienam cilvēkam, ja satversme eksistē, kaut gan viņi neeksistē. Ja satversme eksistē, tad nevienam cilvēkam nav jānēsā tās maskas. Kas grib nesā, kaut viņas 7 lupatu kārtās vēl stikla buņģu uzmauc uz galvu vienalga, ko grib dara. Bet... Tas ir akts.
Bet vajag labi sanāk, akts, kas ir pie tevis, viņš ir 11.17. Un... Jā, un vienlaicīgi. Vienlaicīgi viņš ir. Ir vēl viens akts. Lai saku, Jūlijs Cēzars, tas eikam kaut. Viņš ar divām rokām. Laika ar abām rokām uz diviem papīriem uzreiz. Jā, 21. gads, šodien 5. oktobrs. Tāk, labi, paturpināšu. Tas ir... 9. gada, 19. oktobra. Tā, paturpināšu, tas ir... Tā ir reizē satversmes departaments, kur mēs aizbraucām, ka viņam tie dokumenti bija ārā plauktā, vienkārši kur brīvpījiem visiem cilvēkiem. Nu, un šī bija atmaksa, kad Jānim atņēma takšu to karti, atstāja Jāni bez vienīgās iztiks, un līdz šim brīdim Jānis arī visu laiku bija bez darba, mocījās. Grūti, ļoti grūti mums, jāsaka tā, tiem aktīvistiem, kurus nesponsorē ne no malas neviens vispār, kā lai saka, kuriem nav lielie milzīgie tur sponsori vai arī Kremlis vai kā mums tur citi aiz muguras varu tur saka. Tikai jā, ja Kremlis man sponsorē, man būtu jāizsūta Putinam reiķins, viņš man atsūta. Nu, aizbraucis tiesa, pats incidentākais viņam izdalīja to lietu speciāli uz četrām tiesām, četrās pilsētās, lai viņš braukātu, dzenātu katru pilsētu. Bet visās pilsētās, visās tiesās iesniedz vienu un to pašu iesniegumu. Viss tas atteic, izmiet aizkraut tiesa. Tā kā jau es teicu, vienīgais, kas var Latviju mainīt, tas ir jauna satversmes sapulce un satversmes kā tāda vispār pieņemšana nekas cits. Jūs saprotat, ko nozīmē, ka nav satversmes oriģināli? Tas vienīgais, kas var šobrīd Latviju glābt. Nē, tas nav vienīgais, kas var glābt. Tas ir pamats šai tiesai darboties. Ne tikai visām iestādēm. Bet jautrākais ir tas, ka... Mēs kāpēc 15. februāra teksts atšķirās no paisa pārējā teksta. Un neviens man nemācēs uzrādīt pierādījumus. Mums kad ir veikti tie grozījumi? Mums kad kuri divi banti pazuduši? Jā. Mums jau zinās, no paša sākuma iedzimumēšu pašā sākumā, tas ir saimai, ka pieprasījām saimai aizsūtīt uz arhīvu, jo mēs pieprasījām oriģinālu dokumentu. Pēc tam viņi sāka rakstīt visā čufču, tur kaut kāda valdības vēstnes, kaut kāda avīze darot, un dokuments vairs nav vajadzīgs, bet ko tad viņi pirms tam mūs sūtīja uz arhīvu? Pēdējā atbilde tagad ir tas, ka par valdības vēstnesi ir tiesiskais regulējums bijis, ar kuru var iepazīties pagaidu valdības vēstnešu. Tā, griežam atpust. Tak, šitā mums ir aizkrauklis tiesa, ļoti ērti, silti, forši, uz nodokļu maksātāja rēķina. Kas viņiem stundas vēl, ka viņiem par stundām maksā, ne par ko citu. Tā, pagriezīsim otru pusi. Otru pusi grib, lai man redz, vajā čuk, činga džguk. Vat kā, tā kā atcerieties vienu, vienmēr ministra kabineta noteikumu no Viedo konvenciju, jo Viedo konvencija ir 20 reizes augstāka, tā kā ministra kabineta noteikumu privāti personām neatiecās. Slavu! Labi, tā tiesnes beigās izskatījās diezgan apjukusi. Jā. Man jau pārsteidz tas, nu labi būtu mums tās atvērsme. Jā. Kā var šitādas iestādes pierādījums vispār tiesā pieņemt? Nu, īsumā, kaut kādi štrīni bildītas, nu, vispār, nu, tas ir satiks departamenta līmenis. Nu, bet īsumā, nu, pa ko tur brīnīties, ja mēs tāreiz bijām... Te mums ir vēl viens aģents, kurš bija noslēpies mašīnā ar... Tu tādu pagriezīši. Nu, labi, nebija noslēpies. Bija ar tādu... Man jau gan te skatīja dikti. Skatīja, ja? Tā skatīja. Man cārā skatīja. Ā, jā. Ā. Cits tikai bija tur iekšā, nevis šitā ārā. Nu jā, viņi jau nesaprata. Tā, labi. Pagaidām. Tā, aptuveni vēl beigās paskaidrošu. Tie, kas pievienojās bišķi vēlāk, ka tie, kuri jau no paša galva sākuma skatījās, bija, jā, diezgan ilgi, cik tas laivs īsti gāja, es nezinu, droši vien vairāk kā stundu. Atbraucām uz tiesu, tiesa par satiks departamentu, tā reiz, ko tas satiks departaments, vienkārši, nu,
sacepa, neko nesacepa. Un atnākot tiesa, jau pirmais jau redzam, ka satiks departamenta pat otra puses nav. Viņa pat ignorēja tiesu un neatbrauc uz tiesu. Tā kā, nu, bet pēc tam, kad ierauga visi pierādījumus, ierauga visi materiāli, ko viņi tiesā ir iesnieguši, nu, es domāju, ka viņi neatbrauc uz tiesu tikai tā, lai viņi kaunā vienkārši kaunā neielīst vispār. Tā kā, nu, tiesa procesa laikā arī dzirdējāt viss, kas pilnībā notika, kāds notika, tā kā, nu, turieties, vēlamies turieties un nekādā gadījumā nepakaļaujieties un nepieļaujiet sevi potēt ar kaut kādu eksperimentālu, jo vēl joprojām tā eksperimentā šļura un man ir liels, liels prieks, ka lielākā daļa Latvijas iedzīvotāji tik un tā nav un tā brīvprātīgā, kā viņi tur saka brīvprātīgi, tas nekas, ka tu bez darba paliks vai vēl kaut ko, un ja darba devēji jums raksta kaut kādas lapiņas tur, vai ir vienalga, ko saka, tur, nu, jāspricējās vai vēl kaut kas, tad sūtiet viņu čortu vai maķi. Jāsaka tā, jo tāpēc, kad, ja būtu tā satversme, tad vienīgi katrs cilvēks ir pakļauts likumam, jo tāpēc, kad, kāpēc viņš ir likumam? Tāpēc, kad neesam devuši 100 galvām pārstāvēt mūsu, bet nekad mēs neesam kaut kādam kariņam vai arī vēl kaut kādam MK noteikumam atļāvuši pār mums valdīt, jo vienīgi, kā nekā, jāsaka tā, suverenā vara pieder tautai. Nu, ne jau kaut kādam ministru kabinetam, kaut kādam ārpilsonim no palīgas skolas, knariņam, kurš vienkārši ignorē, kurš apzog visu. Pilnīgi, mēs skatāmies, cik tagad naudas 80 miljonus paņem, ir 120 gultiņas nopērk, un tas ir viens sīkums. Atceramies arī sākumā, kā viņiem piešķira naudu, cik tur ir 500 tūkstoši, ka viņiem bija tur jāsardā to vīrusu, ko viņi darīja vienīgi gurķīšu graizīja. Tas jau bija sākums. Nu, bet, protams, mēs pēc tām vairāk kā gada pieprasām no laboratorijas, vai viņi radalīšu, vai viņi kaut ko darīšu, viņi atbild, nē. Vienīgais, ko viņi darīja, tikai gurķīšu sākumā graizīja. Nu, viss, tā kā, nu, aptuveni tā. Labi, ziešu pagaidām ārā, ja būs kaut kas instants, tad vēl iešu. Tā kā, nu, šitā bija viena tiesa procesa. Gaidām nākamās būs arvien interesantāks, jo katra iestāde pierādīs savas pilnvaras, kāpēc viņi vispār, uz kādu pamatu viņi darbojās Latvijā. Tā kā ar mums neies cauri, kad avīžu gabali, tas ir pārsvarā. Vot, cik ilgi būs Latvijā bardaks, tik ilgi, kamēr vēl cilvēki ticēs, ka kaut kāda avīzīte apliecina oriģinālu dokumentu. Jo satvaris, kā jau mēs zinām, arhīvā viņi nekad dzīvē netika pieņemta. Pirmajā lasīmā jā, tikai otrs kaut kā pazudis nav. Un otrs ir panti atšķirās, viss atšķirās. Tā kā mēs to visu darījām jau pusgada laikā. Mēs esam pacēluši no arhīvu tūkstošiem lielas čupas. No tiem ir vairāk kā 300 dokumenti ir nokopēti un stāv pie mums, ko mēs katru dienu varam lasīt. Tā kā nu neviens dzīvē nepierādīs. Un pats pirmais jau bija pirmais. Jau. Ko izdarīja saim, ka mēs pieprasījām? Mēs pieprasījām oriģinālo dokumentu. Viņi aizsūtīja mums uz arhīvu. Viņi pat paši. Jau pašā sākumā atzina, jau pirmais, jau mēs pieprasam dokumentu, viņa aizdzina uz arhīvu. Pēc tā, kad arhīvā pārliecinājāmies, ka nav satversis oriģinālā dokumenta, tad tikai viņi sāka visvisādas, katra iesāde sāka visvisādas atrunas. Tur dar tās, kaut gan ir tas valdības vēstnes, man tāds jautājums, kāds tiesiskais regulējums bija valdības vēstnes ievietošanai, kāds bija tiesiskais regulējums, kura nebija. Jo, jebkuriem jau saprotams, ka satversme jau ir tieši tas pats sākums, tiesiskā regulējums, kaut kādā valdības vēstnesis, avīžu gabaliņš. Tā kā, visiem labi, čiu pagaram, kurš mēs bijām tiesā.